Mārtiņam Bļaviņam Dubajas Challenge turnīrs bija pirmā startautiskā sacensības kopš 2021. Gada pasaules tūras fināla turnīra. Pēc tam, kad Mārtiņš paziņoja, ka spēlēs kopā ar Mihailu Samoilovu, viņam veica ceļgala operāciju un Bļaviņam sākās ilgstoša rehabilitācija. Laukumā viņš atgriezās augusta beigās Latvijas čempionāta fināla posmā. Startautiskajā apritē turnīrā Dubajā Bļaviņš Mihails Samoilovs divos setos piedzīvoja zaudējumus gan Francijas, gan Turcijas duetiem. Šis ir pēdējais brīdis, lai teiksim, tā pieslēgtos spēlēšanai savādāk olimpisko kvalifikāciju varētu vērot, man liekas, pa televizoru, jo vienkārši nepietika punkti, lai tiktu klāt turnīram. Un es biju tik priecīgs, kad varēju atkal spēlēt. Jā, protams, kad agrāk mēs noteikti būtu tās komandas arī vinnējuši, bet tagad pludmales volejbols ir kļuvis fiziski, teiksim, tāds spēcīgāks. Teiksim, pēc manas rehabilitācijas es, godīgi sakot, neturu līdz pārējiem spēlētājiem, jo viņi ir ātrāki, augstāk lec un tā. Un arī pa gadu izjūtas laukumā tehniskās un taktiskās viss ir pazudis. Tikai jāsāks, tā kā es mācījos pirms kaut kāda laika staigāt, pirmais solis bija tur 1 centimetru, tagad ir kaut kas līdzīgs, tikai uz laukumu un plus vēl es necīnos ar sevi, es vēl cīnos ar citiem. Bet man liekas, kad pa šīm divām spēlēm bija ļoti liels progress mano pēc sajūtām un arī kāja daudz labāk jūtās. Nu, ķermenis vēl nav gatavs. Es taisīju testus tieši, lai pirms braukšanas šeit man bija testi atkārtotie, lai noteiktu, cik spēcīgs ir tas kvadriceps. Un viņš ir tikai 50% no veselās kājas. Tā kā man liekas, ka pašam ir sajūtas, ka organisms labi kompensē to kāju, samērā labi. Reģinot, ka ir 50%, bet tad, kad es tie procenti augst kājai, es domāju, tad viņam ir saka, kad vajag līdz 80, un lai varētu tur runāt par kaut kādu lecienu, vai par kaut kādu tur ātru, par kaut kādām tādām tendencēm, nevis par to, kad atgūst lecienu. Tā kā, es cītīgi paralēli pludmales treņiem strādāju svaru zālē, lai tieši, tikai tieši uz to vietu, lai dabūtu kājas stiprāk. Jā, tas paņem daudz laika, bet motivācija ir un gribas. Un šeit ir atbraucot uz Dubaju, ir arī laiks. Es tīri koncentrēs tikai progresam. Pēc nedēļas Dubajā risināsies vēl viens challenge turnīrs, bet tā kvalifikācijā Bļaviņš un Mihails Samoilovs atrodas rezervists saraksts trešajā pozīcijā. Pēc tam plānots piedalīties visos turnīros – Omānā, Ēģiptē, Filipīnās un Austrālijā.